Re, viss ēters ir te! Ar mazāku delegātu skaitu kā plānot, šodien kongresā pulcējās partijas saskaņa biedri. Par sakāvi aizvadītajās saimas vēlēšanās atbildību uzņēmās līdzšanējais partijas līderis Jānis Urbanovičs. Kā redzamākais iemesls zaudējumam tik minēts tas, ka saskaņas līderi nekavējoties nosodīja Krievijas iebrukumu Ukrainā un nosauca Krieviju par agresoru valsti. Turpina Madara Līcīte. Partijai saskaņa šobrīd nav vieglākie laiki. Tas reitings svārstās ap 3%. Partijas popularitātes kritums, kas sākās kopš skandāliem un varas zaudēšanas Rīgas domē, strauji turpinājās aizvadītajās saimas vēlēšanās, atstājot saskaņais 5% barjeras. Es zinu, ka kļūdām ir vārds un uzvārds. Veiksmēm nē, bet neveiksmēm vienmēr. Es esmu jūsu neveiksme. Nemeklējiet citu. Kā lielāko kļūdu Urbanovičs minēja to, ka pērn 24. Februārī, kad Krievija iebruka Ukrainā, viņš nostājies konkrētā pusē, zinot, ka partijas valdes vidū šajā jautājumā nebija vienprātības. Daži uzskatījuši, ka labāk būtu paklusēt, padomāt, nogaidīt, taču viņš nevarētu sev piedot, ja nebūtu paudis skaidru nostāju. Tas, protams, nobiedzināja prom mums lielu daļu vēlētāju. Tādu vēlētāju, kuri uzskata, ka par Krieviju, par Krievijas vāru, neatkarīgi no tā, ko viņi dara un kādu viņi ir, var tikai labu vai neko. Urbanovičs arī aicināja partijas biedrus cienīt valsti. Vairāk cieņas latvietībai, vairāk cieņas Latvijai un nav cita ātrāka soļa, kā runāt bieži ar latviešiem latviski un demonstrēt šo te cieņu ar valodas zināšanām. Jūs redzēsiet, kā dzīve mainīsies, kā pašiem paliks labāk. Par krīzi partijā daļu atbildības uzņēmās arī eiroparlamentārietis Nils Ušakovs. Viņš savu uzrunu sāka ar atvainošanos par to, ka partija ir zaudējusi formu un nav uzdevuma augstumos. Mums Latvija tagad, ka nekādi ir vajadzīga savstarpēja pacietība un ījūtība un sapratne. Un sapratne par to, ka dažas lietas prasa nedaudz vairāk laika nekā varbūt. Mums visiem gribētos. Veicot izmaiņas statūtos, saskaņu turpmāk vadīs trīs līdzpriekšsēdētāji. Aizslēgtā balsojumā partijas vadība tika uzticēta Nilam Ušakovam, Regīnai Ločmelei un Andrim Morozovam. Saskaņas vadība apņēmusies 100 dienu laikā tikt skaidrībā, kā partiju izvest no krīzes. Madara Līcīte, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.